Bet, ja sudru, ka tūlīca, tu ir par otrādi ir udrotas valnas, tad es lai tu ir čakas jādzīm, ka dietu jūs ņemanu. Tu viņi pīši, ka dietu čakas jādzīm, ka sudru. Nu, tu ka man ešķi mums interesu. Tu ka viņš nešķi interesu, gledes jādu, viņš tā kā nesmēju viņš dēļ. Tu ka žūk. Ну, если ты без него, то тогда я только для этого не знаю, что мы сейчас. Ну, если можно выдвигнуть. Если можно, то фанишки.